Katru gadu 9. maijā pie pieminekļa Uzvaras parkā nolikt ziedus nāk tūkstoši. Taču pasākums kļuvis par daudz ko vairāk kā tikai kritušo piemiņu. Uz Krievu vēlētāju orientētajiem politiskajiem spēkiem tā ir lieliska izdevība zvejot atbalstītājus. Tās ir arī lielas dzīres, nerespektējot, ka Latvijai kara beigas nekāda atbrīvošana nebija, bet sākās garš okupācijas posms. Svētki kļuva grandiozāki Nilam Ušakovam kļūstot par Rīgas mēru. 9. maijs bija arī iespēja Kremlim izplatīt Krievu kopienā savus simbolus un vēstījumus. Krievu valodas referenduma seja Vladimirs Lindermans pēc Krimas aneksijas ieradās ar pašpasludinātās Doņeckas tautas republikas karogu. Šo un citu apsvērumu dēļ vairāk kārt bijuši diskusijas par padomju simbolu nojaukšanu. Un vistālāk tika iniciatīva, ko 2017. Gadā uzsāka Uģis Polis. Uz to brīdi nebija saistīts ne ar vienu politisko spēku, bet tagad ir Nacionālās apvienības biedrs. Sāpīgi redzēt Uzvaras pieminekli no tā viedokļa, kad tas asociējas lielākai sabiedrības daļai ar represijām, kas sekoja pēc padomju karaspēka iebrukšanas Latvijā. Saime 2019. Gadā nodeva iesniegumu ar 10 000 parakstu komisijām, bet redzams turpinājums nesekoja, pat neizdevās izveidot darba grupu. Jā, šī iniciatīva tā kā palika kā iesaldēta, un tagad atsākās tālāk virzīšana, tālāk skatīšana un diskusijas tieši saistībā ar Krievijas iebrukšanu Ukrainā. Iniciatīvas par tā sauktā Uzvaras pieminekļa demontāžu katru reizi apstājās pie juristiem. Latvija pēc neatkarības atgūšanas apsolīja Krievijai šo un citus padomju pieminekļus sargāt. Pieminekli nojaukt neļauj Krievijas un Latvijas noslēgtā vienošanās par Krievijas militāro pensionāru sociālo aizsardzību. To 94. Gada aprīlī Maskavā parakstīja reizē ar citiem līgumiem, kas paredzēja Krievijas armijas izvešanu un noteica Skrundas radiolokācijas stacijas statusu. Maskavā parakstītā vienošanās paredz, ka Latvija nodrošina memoriālo būvi un karavīru masu apbedījumu vietu sakopšanu, labiekārtošanu un saglabāšanu. Šādas saistības nesot piemēram Lietuvai un Igaunijai. Lai gan dokumentā konkrētais piemineklis nav pieminēts, taču pēc neveiksmīgās tā spridzināšanas 1997. Gadā, ko īstenoja pērkoņu krustieši diviem no iesaistītajiem ejot bojā, Krievija un Latvija apmainījās notām, kuras gan ir noslepenotas, bet kā skaidro ārlietu dienests, tās papildina jau iepriekš noslēgto vienošanos. Saprotot to situāciju, kādā mēs visi atrodamies Krievijas agresijas Ukrainā sakarā, tomēr aicinātu meklēt risinājumus, kas neapdraud Latvijas šo starptautisko saistību izpildu. Ņemot vērā, ka par pieminekļa demontāžu pāris dienas pēc kara sākuma ierunājās arī tieslietu ministrs Jānis Bordāns, Saimes ārlietu komisijas deputāti uzdeva ministrijai piedāvāt risinājumus pieminekļa nojaukšanai. Ministrija gatavo vismaz 3 iespējamos ceļus. Nu, ko es varu teikt ārlietu ministrijai, tas ir būs uz viņas pleciem lielā mērā. Un droši vien, ka šādos gadījumos, saka, vienmēr var izvēlēties vai tomēr riskēt, mēģināt un uzņemties tās pūles vai nē. Bet tieslietu ministrija ir gatava palīdzēt. Eiropas Savienības tiesas tiesnese Inete Ziemele šonedēļ LTV nāca klajā ar viedokli, ka kara apstākļos uz starptautiskām saistībām var skatīties citādi. Un tā kā šis piemineklis skaidri un gaiši ir padomju armijai un Krievijas federācijas armija, kura šobrīd uzbrūk un galina civiliedzīvotājus Ukrainā, faktiski ir padomju armijas mantiniece, tad šis piemineklis, protams, apzīmē šajā brīdī agresoru. Un es vienkārši varētu aicināt šobrīd paskatīties visu šo starptautisko tiesību praksi, kur ir apkopot. Juristes izteikumus Saimā vismaz daļa deputātu uzņem ar cerību, ka viss vēl nav beidzies un gaida tieslietu ministrijas piedāvājumu. Ārlietu ministrijai nav politiskā uzstādījuma. Viņi vienkārši piegādā šo informāciju par līgumiem un par notām, kāda ir savā laikā, ar kādām ir apmainījušās valsts. Līdz ar to šeit nav kaut kāda politiskā spēle. Šeit ir vienkārši atrodam risinājumu. Un daram. Ir fakts, ka laiks pienācis ar to tikt galā civilizēti un juridiski. Es domāju, nojaukt šo pieminekli. Jā.
ja būtu mūsu teikšana, šī simbola tur jau vairs nebūtu. Turpretim saskaņas līderis Jānis Urbanovičs pieminekļa nojaukšanu uzskatīja par provokatīvu ideju, kad tā Saeimā parādījās, un viņa prāt nekas nav mainījies. Visas aktivitātes ar pieminekli ir no tās pašas grāmatas, bilžu grāmatas, par to, kā pazīmēties pieminekļa fonā. Nāk 9. maijs, atkal viņu jauc nost. Jau tas ir vairāk kā 10 gadus notiek. Tā jau tāda tradīcija mums, tā kā kapusvētki. Deputāts uzskata, ka tā vietā, lai vienpusēji atkāptos no līguma, Latvijai jāsāk runāt ar Krieviju par tā laušanu. Var visai droši prognozēt, ka Krievija nekam tādam nepiekrīst un sarunas nonākt strupceļā. Taču jautājums par pieminekļu demontāžu uzvaras parkā nav tikai juridiskas dabas. Attīstībai par deputāti Krista Baumane ārlietu komisijā vērs uzmanību, ka manipulācijas ap pieminekli pastiprinās spriedzi sabiedrībā. Un šo apsvērumu svaru kausos aicina likt arī Latvijas universitātes pētnieks Mārtiņš Kaprāns. Bet domā, ka piemineklis, mēs tagad pieminekli nojauksim, un simbols pazudīs. Pareizi, simbols jau ir galvants, simbols jau nav tas akmens bluķis, kas tur stāv. Tas nekādā veidā neatrisina, piemēram, problēmu, ka Latvijā ir dažādas sociālās atmiņas, ka Latvijā ir dažādi vēsturiskie priekšstati. Bet praktiskās sekas ir daudz tālajaušākas, daudz neprognozējamākas un varbūt daudz kaitīgākas mūsu kopējām etniskajām attiecībām šeit Latvijā. Jāpiemina, ka pēdējās nedēļās pēc pieminekļa apliešanas ar dzelteni zilajām Ukrainas karoga krāsām aktivizējusies pieminekļa nakts sārdze, kurā viens no redzamākajiem dalībniekiem ir krievu nacionālists Jevgeņijs Osipovs. Lai arī pieminekļa liktenis vēl nav izlemts, ir skaidrs, ka 9. maijā tādas svinības kā parasti nebūs. Saima šodien aizliedz 9. maijā rīkot publiskus izklaides un svētku pasākumus, savukārt pirms nedēļas aizliedz tuvāk par 200 metriem rīkot pasākumus pie Padomju armijas pieminekļiem.